Sostāvājas rečeļus. 22. Rākākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu no savas kāpēc viņam būs cita attieksme. Rākākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu no savas kāpēc viņam būs cita attieksme. Rākākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu no savas kāpēc viņam būs cita attieksme. Veselības aprūpe. Kur valsts veselības aprūpes sistēma tiešām ir vienkārši katastrofa. Veselības aprūpe. Kur valsts veselības aprūpes sistēma tiešām ir vienkārši katastrofa. Veselības aprūpe. Kur valsts veselības aprūpes sistēma tiešām ir vienkārši katastrofa. Veselības aprūpe. Kur valsts veselības aprūpes sistēma tiešām ir vienkārši katastrofa. Ja manai draudzinei, diemžēl, ar celi nav labi. Rindas, kā tur izskatās vispār attieksme. Un trakākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu. Trakākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu. No savas kāpēc viņam būs cita attieksme. Trakākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu. No savas kāpēc viņam būs cita attieksme. Trakākais tas, tu aizies pie tā paša ārsta, bet samaksu. No savas kāpēc viņam būs cita attieksme. Visiem ir, es šoreiz pateikšu uz pofu, bet pohuj. Visiem ir pilnībā tās rindas, kā tur izskatās. Visiem ir, es šoreiz pateikšu uz pofu, bet pohuj. Visiem ir pilnībā tās rindas, kā tur izskatās. Visiem ir, es šoreiz pateikšu uz pofu, bet pohuj. Visiem ir pilnībā tās rindas, kā tur izskatās. Visiem ir, es šoreiz pateikšu uz pofu, bet pohuj. Visiem ir pilnībā tās rindas, kā tur izskatās. Valsts veselības aprūpes sistēma tiešām ir vienkārši katastrofa, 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 katastrofa. 22.